Daugavpils būvfirmai Lagron finanšu rādītāji līdz šim bijuši labi, tomēr pēdējā laikā firma bieži bijusi valstī parādā 100 tūkstošus eiro. Tas gan nav traucējis turpināt regulāri uzvarēt publiskajos iepirkumos, kaut gan likums liek no pretendentu loka izslēgt uzņēmumus, kas nodokļus nav nomaksājuši. Noteikumi izrādās apējami, jo parādam jābūt nomaksātam vai ar vīdu akceptu atliktam tikai divos konkrētos datumos, kad jāiesniec pieteikums un kad komisija lem par uzvarētāju. Lursava datubāzē redzams, ka Lagron sāka kavēt nodokļu nomaksu februārī, pāris dienas pēc tam, kad uzņēmums iegūta tiesības uz līgumiem nepilna 1 000 000 eiro apmērā Latvijas bankas būvdarbu iepirkumā. 10. Martā uzņēmums noslēdz 1,5 000 000 eiro līgumu ar Rīgas ūdeni, kaut gan tobrīd parāds Lagron bija vairāk nekā 100 000 eiro. Iepirkums bija uzvarēts brīdī, kad parāda vēl nebija. Marta vidū uz nedēļu parāds pazuda, jo uzņēmums vienojās ar vidu par parāda samaksas atlikšanu, tātad formāli tas vairs nebija parādnieks. Šajā brīdī Lagron iesniedza savu pieteikumu vairāk nekā 1 000 000 eiro vērtā Daugavpils slimnīcas būvdarbu iepirkumā. Pēc tam uzņēmums atkal bijis valstī parādā, bet 15. maijā, kad Daugavpils slimnīcas iepirkumu komisija izraudzījās uzvarētāju, Lagron parādu atkal nebija, un tas iegūta tiesības slēgt līgumu ar slimnīcu 1,1 000 000 eiro apmērā. Vasaras mēnešos, kad parādu nebija, uzņēmums uzvarējis arī neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta autostāvvietas būvniecības iepirkumā, kā arī nelielā Daugavpils komunālās pārvaldes iepirkumā. Savukārt augustā, ar šogad garantētiem vairākiem 1 000 000 eiro valsts iepirkumos, uzņēmums atkal nodokļu nomaksu kavējis un decembrī parāds bija jau gandrīz 500 000 eiro. Vidu piemērojas arī nodrošinājumu aizliegumu reģistrēt komerc ķīles. Pats uzņēmums uzskata, ka nodokļu parāds tam problēmas nesagādās un noliktos darbus tas spēs izpildīt. Citām lielām būvniecības organizācijām, tostarp arī Latvijā, nodokļu parādi ir diezgan izplatīta parādība, ņemot vērā līguma apjomu un specifiku šajā nozarē. Tomēr tas nenozīmē, ka uzņēmumi izvairās no nodokļu saistību izpildes vai pārkāpt likumu. Svarīgi ir apzināties, ka šādi parādi neliedz uzņēmumiem pildīt savas saistības un veiksmīgi darboties tirgū. Šobrīd aktīvi strādājam, pildot uzdevumus saskaņā ar noslēgtajiem līgumiem. Iepirkumu uzraudzības birojs norāda, ka gadījumi, kad nodokļi tiek nomaksāti konkrētiem iepirkumiem izšķirošos brīžos un pēc tam atkal audzēti, neesot daudz. Biroja vadītājs gan norāda, ka pasūtītājiem tas jāuztver kā būtisks risks. Brīdī, kad vēl notiek teiksim, darba uzsākšana, vēl faktiski darba varbūt pat nav veikti, bet mēs redzam, ka jau ir, un zinām, šādas ziņas tiek saņemtas, ka parāds jau ir salīdzinoši liels izveidojies, un tad ļoti rūpīgi ir jāapsver, vai šādu līgumu vispār turpināt, jo tās sekas vēlāk jā, teiksim, nonāk līdz teiksim, kādiem ierobežojumiem, ko piemēro valstsaimniecības dienas bankas, vai teiksim, nu, vienkārši bankrotē uzņēmums, protams, sekas būs daudz lielākas vēlākā stadijā. Šādā situācijā bija nonākusi Rīgas dome, viens no diviem uzvarētājiem 15 000 000 eiro vērtā iepirkumā par pārvadu būvniecību Tvaika ielā bija uzņēmums ceļu pārvalde, kam jau līguma slēgšanas brīdī 2022. Gada oktobrī bija izveidojies nodokļu parāds. Rīgas doma rakstiskā atbildē norāda, ka līguma ar parādos slīkstošo ceļu pārvaldi lauza jau 4 mēnešus vēlāk, jo projektam esot pietrūcis finansējuma. Augustā, kad ceļu pārvaldes problēmas turpināja samilst, Rīga lauza arī līgumu par ielas izbūvi Lucavas salā, ar ko uzņēmums netika galā. Tagad ceļu pārvaldei uzsākt maksāt nespējas procesu un parāds valstī pārsniec 1,5 000 000 eiro. Esošo kārtību, ka nodokļu parādam iepirkumos jābūt nomaksātam tikai divos datumos, kritizē Latvijas tirzniecības un rūpniecības kamera. Atzinumā par Finanšu ministrijas ēnu ekonomikas apkarošanas plānu organizāciju pauda, ka faktiski sistemātiskiem nodokļu nemaksātājiem iepirkumos esot pat priekšrocība. Labākā situācijā un nomaksājas visu nodokļus izskatās pat tāds uzņēmums, kurš īstenībā nesamaksā nodokļus, bet viņus maksā aploksnē. Es zinu, tajā pat laikā, piemēram, uzņēmums, kur ir nu, ļoti ar augstu tādu godaprātu nodokļu nomaksā, un tur viss ir kārtībā, bet viņi šeit tāpat strāpās šajos datumos īstenībā kā nodokļu parādnieku, kaut kāda EDS kļūda dēļ arī šādas situācijas, diemžēl, ja mums ir bijušas, un tas arī parāda, nu, ka šī divu datumu tā sistēma varbūt nav pat efektīvākā.
Problēmas atzīst arī iepirkumu joms politikas veidotāji Finanšu ministrija. Tā gatavo izmaiņas likumā, lai kritērijs nodokļu nomaksai vairs nebūtu atkarīgs tikai no parāda divos datumos. Tā vietā plānots izmantot jauno valsts ieņēmumu dienesta nodokļu reitingu. Priekšrocības tad būs uzņēmumiem ar augstāku vērtējumu. Starp kritērijiem ir gan nodokļu nomaksas disciplīna, gan tas, vai deklarētās algas nav aizdomīgi zemākas nekā vidēji nozarē. Viņš skatās arī garāku periodu. Viņš skatās, kāda ir tendence nodokļu parādiem, piemēram, vai ir bijuši kaut kādi riski, teiksim, ar PVN. Šī priekšrocība ir piedāvāta 15% apmērā. Un jēga un ideja ir stāstāv, ka valsts ir šo uzņēmumu diezgan pārbaudījusi un sūta signālu, ka šis uzņēmums ir uzticams partners. Finanšu ministrijas pārstāvi uzskata, ka izmaiņas varētu stāties spēkā šogad, tomēr tikai attiecībā uz mazajiem iepirkumiem, kas būvdarbu gadījumā ir summās līdz 170 tūkstošiem eiro, piegāžu gadījumā 42 tūkstošiem. Lielākos iepirkumos problēma esot tā, ka nodokļu reitings ir piešķirts tikai Latvijas uzņēmumiem. Savukārt lielajos iepirkumos startē arī ārzemnieki, kurus līdzvērtīgi vidu pārbaudīt nevar. Un līdz ar to arī augsta vērtējuma priekšrocība izpaliktu. Nav gan izslēgts, ka vēlāk reitingu varētu piemērot arī visiem iepirkumiem. Vai mums izdosies arī šo domu attīstīt vēl plašāk? Tāda vēlme mums hipotētiski ir, bet, protams, tur jābūt ļoti piesardzīgiem, kā es jau ieminējos, tad, nu, lai tās apsūdzības, teiksim, nenāktu arī uz to, ka mēs diskriminējam kādu ārvalstnieku. Bogdānov norāda, ka esošās prasības iepirkumu pretendentiem nomaksāt nodokļu parādus saglabāsies, taču uzņēmumi ar augstāko reitingu iepirkumu komisijām nemaz nebūs jāpārbauda.